tagad visi kopā. Endendīna. Ogres bibliotēkas zālē sapulcināti bērni un skolotāji, lai iepazītos ar izdevniecības liels un mazs, jauno skaitām un ķircinām pantu grāmatu, kuras nosaukumam izvēlēts populārs pantiņš, kas mūsdienās bieži skan bērndārzos un skolās. Mēs meklējām Māra Runguļa skaitām pantu kolekcijai nosaukumam tādu pantiņu, ko zināt tieši mūsdienu bērni labi. Un tā kā Endendīno pie mums kalpo arī kā iedziedināšanas vingrinājums, ko bērndārzām lieto, tad izrādījās, ka visi bērni tagad zina tieši šo pantiņu. Endendīna šokolatīnā nāk vispār no Izraēlas. Pie mums ir atnākusi garā pupa no Vācijas, piemēram, no dažādām valstīm un no dažādām valodām ierodas skaitām panti, un mēs viņus pārveidojam, un tāda ir tā bērnu folklora. Kādu skaitām pantiņus jūs skaitat, kad spēlējat? Kuģis brauc pa jūru, ceļā satiek cūku. Cūka prasa, kādu krāsu vēlies tu? Un tā, tas pasaka to krāsu, un tad, piemēram, zila, un tad z, i, la, un tad ārā. Jautros un astprātīgos skaitām un ķircinām pantus daudzu gadu garumā krājas un apkopojas dzejnieks, rakstnieks un bērnu žurnāls Zīlīte un Ezes redaktors Māris Rungulis. Savukārt Inese Zandere kopā ar folkloristi Unu Smilgaini vākušas visādas ziņas par to, kā šie pantiņi ir radušies un no kurienes uzradušies. Faktiskā ir tāda tauts asprātība. Ne tik vien latvieši, tāpēc, ka skaitām pantu, nu, visas tautas, kas Latvijai pāris sijaišās, un te mums ir lībiešu skaitāmie, tur ir jīdišā, igauņu, lietuviešu, arī tur daži pa pārveidot tādu arī no slāvu valodām. Nu, es kādreiz biju ļoti lepnis, ka es zināju šo pantiņu Soļos marš, Rīgā karš, Burbuļmātē deguns garš. Tur gan ir vēsturiskais aspekts, gan tur ir burbuļmāti, kā, nu, kā dreslera radīts tēls. Grāmatas atvēršanas svētku laikā Ogres bibliotēkā notika arī dziesmu un deju, skaitām pantu sacerēšanas, kā arī komiksu grāmatiņu zīmēšanas darbnīca kopā ar grāmatas ilustratoru Reinu Petersonu. Tie paši panti, viņi ir tādi trakulīgi, spēlīgi un viņi jau raisa ļoti daudz asociācijas, arī uzreiz vizuālas. Tur var pieķerties kaut kādam vienam vārdam vai kaut kādai tēmai, kas tajā pantā ir. Šodien tiek arī vākti jauni skaitām pantu un ķircinām pantu. Un es šodien Ogrē pierakstīju pavisam jaunu ķircinām pantiņu. Nevis Jānis Rainis Galvās Painis vai Vilis Lācis Pīpēt Sācis. Es pierakstīju pantiņu Helmanim ir Ogrē vara, prātiņš šīs, bet roka gara. Savukārt mēs visi kopā iemācījāmies, kā izdejot grāmatas nosaukumu skaitām pantu. Aneta Lesīte, Krišjāns Leiks, Latvijas televīzija.